Aizvadītajās brīvdienās Latvijā turpinājās karstums un dažās vietās Latvijā piedzīvos spēcīgs pērkona negaiss ar lielu krusu un arī vētrainām vēja brāzmām. Bet kādi laikapstākļi tad mūs sagaida šonedēļ, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums tepat studijā. Labrīt, labrīt. Labrīt. Tad parunāsim plašāk, jo joprojām ir spēkā brīdinājums par karstumu. Cik ilgi tas turpināsies? Visu nedēļu, visu darba nedēļu precīzāk, jo jau pagājušajā nedēļā brīdinājums izplatīts. Un šķiet, ka tā ir pirmā reize, kad brīdinājums par karstumu ir uzreiz nevis uz vienu, divām, trim dienām, bet uz veselu nedēļu pagājušajā piekdienā izplatīto. Līdz 31. maijam tas ir spēkā. Jautājums, vai līmenis tiks celts. Šobrīd tas ir dzeltenais, zemākā līmeņa brīdinājums, jo temperatūra sasniedz pārsvarā maksimālās atzīmes 27-29 grādi, un naktis vēl nav pārāk tveicīgas un karstas mājokļus var izvēdināt, naktīs var normāli izgulēties. Nedēļas vidū un otrajā pusē naktis kļūs mazliet tveicīgāks, bet nav runa, ka mēs varētu piedzīvot kādu pirmo tropisko nakti, kad temperatūra nenoslīd zem 20 grādiem, bet pēcpusdienās gan par kādu grādu temperatūra vēl kāps uz augšu. Nu, un tad ir jautājums, sinoptiķi droši vien tuvākajās dienās Latvijas vidus ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā spriedīs, vai tas, ka karstums nedaudz mazlietiņ pastiprinās un turpinās, ir slikta zīme, vai tomēr mēs sākam pierast pie tā, un tas temperatūras kāpums par 1-2 grādiem mūs tik daudz neietekmēs, un varbūt, ka nebūs tik traki, jo iepriekšējie gadi ir pierādījuši, ka vasaras sākumā karstumam uznākot ap 30, virs 30 grādiem, nu cilvēkiem ir daudz grūtāk nekā tad, kad tāda pati temperatūra ir augustā, pēc tam, kad mēs jau esam apraduši ar tveici. Jebkurā gadījumā ir jāreitinās, ka visa nedēļa tāda būs, 25-29 grādi, no rītdienas atsevišķās vietās līdz 30-31 grādam, tā ka karstums pamatīgs. Tā pa īstam prognozēs tam galu neredz. Visticamāk jau nākamnedēļ kādas izmaiņas parādīsies, bet vienkārši šobrīd nav skaidrs saprotams, kurā virzienā mēs tur iesim, bet šī nedēļa pavisam noteikti ar izciliem vasarīgiem laikapstākļiem. Mm-hmm. Sociālajos medijos sestdien bija manāmas arī sūdzības, ka sinoptiķi nepietiekami brīdinājuši par gaidāmo negaisu un krusu Rīgā un tās apkārtnē. Kādi tad todien vispār bija spēkā šie te brīdinājumi un vai šonadēļ arī būs tikpat spēcīgi negaisi gaidām? Nu, ar negaisiem vienmēr kā ar bitēm, un jo tveicīgāks, jo tie ir dinamiskāki, straujāki un potenciāli bīstamāki. Nu, faktiski jau visu nedēļu prognozes un brīdinājumu pagājušo nedēļu bija par negaisiem, un tieši arī mēs laikaziņās Latvijas televīzijā pieminējam, ka uz nedēļas nogali tieši laikam kļūstot tveicīgākam negaisa potenciāli var būt bīstamāki. Tieši sestdien tikai tiešām vēlā pēcpusdienā, kad negaisa mākoņi pirmie jau izveidojās, tad tika izplatīts brīdinājums par to, ka negaiss var būt spēcīgs, jo nu, te jau ir tā problēma arī pašā Rīgā. Dažās vietās vēja brāzmas pārsniedz 20 metrus sekundē, piemēram, Rīgas centrā, bet Daugavgrībāk ir otra meteo stacija, tur bija tikai 15 metrus sekundē, kas nu, jau vairs nav sevišķi postošs vējš. Rīgas centrā nolīja 1 mm lietus, kas ir knapi putekļus noskalo, Daugavgrībā 20 mm lietus, kas jau var, piemēram, pilsētas centrā tāds lietus apludināt ielas īslaicīgi, nu, nelielā laikā tāds ūdens daudzums nogāžas. Līdz ar to precīzi pateikt, kuram punktam trāpīs, kuram netrāpīs, protams, nav iespējams. Tādēļ arī šorīt atgādinu, ka visu nedēļu šādā tveicīgā laikā katrs negaiss ir potenciāli bīstams. Jebkurā vietā Latvijā šonedēļ var uznākt kāds negaiss, kas lokāli nes stihijas. Un tās atšķirības var būt burtiski 100, 200, 300 metru attālumā, kad vienā vietā ir nolausti koki un biru smilzu krusu, un otrā vietā ir burtiski spīdējis saulu, bet kas vēl svarīgi, ka lielākajā Latvijas daļā turpināsies sausums, un arī es brīvdienās biju pa Vidzemes pusi pabraukāt, nu tur arī pa kādam negaisa mākonim staigāja apkārt, bet lauki ir ļoti, ļoti sausi, ugunsbīstamība ir augsta, nu var teikt, visā Latvijā izņemot Kurzemes rietumus, dienvidus, tur spēkā nav brīdinājums, bet pārējā Latvijā esam uzmanīgi ar uguni, arvien vairāk cilvēki dodas dabā brīvdienās un arī nākamās brīvdienas būs vasarīgas. Esam ļoti uzmanīgi, jo tieši cilvēku rīcība izraisa lielāko daļu meža ugunsgrēku Latvijā. Otrs vaininieks parasti ir pērkona negaisa zibeņošana, kad zibens ies par kokām.
Tā ka vasara ir labi ieskrējusies, turpinās, un man liekas, ka šogad ir dīvaini, ka tulīt būs pēdējā skolas diena. Man šķiet, ka pagrūti būs ziedošu ceriņu zaru atrast. Visi ceriņi jau būs noziedējuši, bet, ko es vakar pamanīju, gan Rīgā, gan citur Vidzemē ir tas, ko tautā mēs saucam par jasmīniem, bet tas ir parastais filadelfs, jau ir sākuši ziedēt, un tā, man liekas, ir tāda viena no vasaras galvenajām smaržām. Un man personīgi parasti tas nāk kopā ar zemeņu laiku, un tas arī tas ir tepat kaut kur. Zemenis jau vairs ne tikai zied, bet jau ogas parādās zaļas nedēļas divas, un pirmās gatavās ogas arī būs šogad divas pat trīs nedēļas straujāk viss notiek dabā, kas jau sākās ar vasarīgajām lieldienām aprīļa sākumā. Tā ka, nu, pagaidām par vasaru sūdzēties var tikai tie, kuriem ir par karstu un jālaist dārzi. Tā jā, bet citādi atpūtai, protams, laikapstākļi ir izcili. Meklējam nu, jasmīnas un zemenes. Šonadēļ karstums turpinās un vasarīga nedēļas nogala arī, kad jau jūnijs būs iestājies pie mums, vai ne?